Jo, otrā diena jaunajā režīmā esam devušies pastaigāties vakardienas pastaigā bijām tur lejā, kur vēl tas sniedziņš ir un tad no turienes redzējām šito vietiņu un tad izdomājām šodien līdz te ienai uzkāpt skats ļoti labs kāpēc nebija pārāk ilgs Par kontroli ir dzirdēts, ka Francijā palielinās sodi, par šodienas tie ir 150 eiro jau, ja netiek ievērot noteikumi, ja nav sasādīta lapa. Tā kā ļoti strikti tiek pieeicis visiem noteikumiem šobrīd šeit. Dzirdēts, ka Austrijā vēl lielāki sodi jau esot. 500 eiro un ja otru reizi pieķer tad cietumsots. Nezinu, cik tas ir patiesi, cik tas ir iespējams. Katrā ziņā ļoti interesants laiks, kurā būt ļoti interesanta vieta, kur to paudīt. Šodien sāku savu 18 ieradumu programmu. Jau kārtējo reizi, bet jā, šobrīd pat cik daudz laika un ir iespējams visu kaut ko pārdomāt, tad liekas, ka ļoti pienācīgs brīdis, jo no rīta jau kaut kādos 7 pamodos, bet modinātāji izgāja paskriet, kaut kādas savas vingrinājumas sataisīja, palasīja, principā izdarīja visu, ko es normālā dienā visas dienas garumā, tā kā izplānoju, es izdarīju jau rīta pusē, un jā, ir interesanti. Šitā tas akmeņu krāvums izskatās no apakšas, bijām tur augšā, tur, kur tā smailīta